Šodien arī jūs esat drosmīgi. Man ir tādas divas drosmīgās meistarklases. Tiem, kas grib iemācīties, Adobe Illustrator ir diezgan sarežģīta programma. Tie, kas vēlas saprast, kas kur atrodas un tos svarīgākos rīkus, lai sāktu darboties. Diemžēl es nevaru pastāstīt visu ilustrātoru un visas lietas un rīkus, kas tur atrodas. Man liekas, pat 2 mēnešu kursa laikā mēs to nevaram izdarīt. Bet es stundas laikā varu pastāstīt, kur kas ir un no rīkiem, ar kuriem jūs jau varat sākt strādāt. Un ar sākt strādāt, es domāju, reāli uztaisīt visu to, ko jums vajag, varat uztaisīt ar standarta rīkiem. Tālāk, ja jūs mācāties to, kas jums nepieciešams kaut kurā projektā. Tā. Es tūlīt iepazīstināšu ar sevi. Es atvainojos, ja man ir kādas fona skaņas, man ir mazs suns. Ar mazu, es domāju, ļoti jauns suns, tāpēc arī skaļš. Labi, es ar sevi iepazīstināšu, un tad es ķeršos pie ilustrātora. Un, ja jums ir kāds jautājums vai kāds komentārs, jūs droši drīkst rakstīt čatā. Es čatu redzu, pabeigšu domu un atbildēšu. Ja jūs gribat kaut ko īpašu, tad iemācīties vai saprast, tad es varu to parādīt lekcijas, ne, bet meistarklases beigās. Bet tā es jums parādīšu tā kā tos galvenos rīkus un arī uztaisīsim kopā. Nu, ja Finity taisīja vācīti, tad šeit būs flamingo. Labi. Šis, ja nu kas ir tāds, tāda meistarklase, kā apmēram es stāstu pirmajā lekcijā, tad, kad vadu garās lekcijas. Tāpēc, ka, pamat visiem ir vienādi. Tie, kas vēl nezina mani, vai nav bijuši iepriekšējā lekcijā, vai nav kaut kur saskārušies ar mani kursos, es gan redzu te pāris, kurus vārdus es jau redzēju iepriekš, otrdien. Bet katrā ziņā tie, kas nezina, mans vārds ir Katrīna. Es esmu primāri grafikas dizainere, nu jau ar vairāk kā 5 gadu pieredzi, nu jau drīz būs 6. Un kopumā strādājusi, vismaz skaitot rēķinus ar 150 klientiem. Šobrīd strādāju arī uzņēmumā Weekend pilna laika darbu, kurā es strādāju vairāk ar lielākiem uzņēmumiem, kas ir, piemēram, Tele2. Jā, Tele2 ir tāds lielākais, ar ko es tur ņemos tieši. Man patīk Notions. To parasti visi manā kursā zina, un zina arī mans LinkedIn. Un vairāk ar LinkedIn es ar to arī nodarbojos. Notions priekš manis nav kalendārs, Notions priekš manis ir visas uzņēmuma sistēmas, pilnīgi visu, ko tur var izdarīt. Es gan jau zināšu, kā to izdarīt. Vai teikt, mana bija influencere un jau esoša influencere, kas sanāca vienkārši nejauši. Tas nebija plānā, bet reklamējot savus pakalpojumus, beigās nonāca līdz tam, ka sociālā mēdīja ir daļa arī manu ienākumu un diezgan dažreiz pamatīga daļa ienākumu. Es noteikti esmu Figmas un Illustrator, #1 fans, tā kā jūs esat īstajā vietā par Illustratoru un Figmu. Es varu pastāstīt iespējams gandrīz visu, jo tās ir programmas, kuras tiešām izmantoju ikdienā, vismaz 8 stundas ikdienā katru dienu, un tad pārējās ir kaut kādas papildus programmas. Un kopumā es esmu arī grafikas dizaina lektore. Vienu brīdi bija arī UI UX, varbūt arī vēl būšu. Tas mans galvenais mērķis studentiem ir mācīt dizainu, kas ir pietuvināts realitātei, nevis kaut kādu pliku teoriju, kas jums nekad mūžā nenoderēs, bet es mācu tiešām to, ar ko es pati pēc tam strādāju. Pašreklāmi, ja jūs vēlaties vairāk tieši dizaina saturu, te vairāk tikai dizaina saturs, jā, un man ikdienas saturu, tad es esmu gan TikTokā, gan Instagramā, gan LinkedInā, gan YouTube'ā ar vienu to pašu uzrunējumu. Un, jā, tur jūs redzēsiet visas manas insightus par dizainu, jaunumiem, visu cenšos pastāstīt. Dalos bieži ar bezmaksas informāciju, kādiem linkiem, palīdzību un tā tālāk. Esmu diezgan atsaucīga, tā kā, ja jūs man uzrakstīsiet, es gandrīz vienmēr atbildi, ja redzu, un, ja paspēju ikdienā, un cenšos vienmēr visu. Tā. Es Diānas tātad beigās atcerēšos, kas man jādara. Labi, un storijas es bieži redzēsiet manu suni un kafiju, bet, man dzīve grozās ap to, ja neskaita dizainu. Jā, šo es jums vēl parādīšu beigās, bet, ja jums ieinteresēs tas, ko es šodien rādīšu, tad jūs varēsiet pieteikties garajiem kursiem, kas, cerams, sāksies februārī. Tā, tad es iešu Illustratorā, es stāstīšu, lai jūs saprastu, es centīšos stāstīt tā, lai jūs varat darīt paralēli, bet tā, lai nekavētu arī tas, kas skatās ierakstu un varēs apstādināt pēc tam. Tā kā
Neuztraucaties, es varu parādīt arī otrais, ja vajag, vai jums būs ieraksts, jūs varēsiet viņu ilgi skatīties, apstādināt, darīt visu. Centīšos runāt lēnām un saprotami, bet, ja kaut kas nav saprotams, droši ierakstiet. Es esmu pieradusi lekcijās stāstīt kaut ko 10 reizes. Mana pacietība ir diezgan tāla, tā kā jūs droši varat rakstīt. Varat arī ierunāt droši, man nav problēma, jūs varat arī runāt. Labi. Nu, tā kā jūs esat ielādējuši ilustrātoru, tas visticamāk izskatās šādi. Un starp citu, Diana tur rakstīja. Diānas es parādīšu, tagad pie teksta runājot, arī parādīšu arī Diānas lietiņas. Ko es kopumā gribu panākt šodien? Es centīšos iekļauties kādās 40 minūtēs tieši ar šo, arī Affinity tā sanāca, jo es vēlos parādīt to, ka kā vispār sākt veidot dizainu, jo liekas, kā no nulles var uztaisīt visu, ja, jo Canvā ir pierasts, ka jūs varat paņemt kādu jau gatavu elementu un no tā sākt kaut ko darīt, un Illustratorā viss jātaisa pašam, tad kā tā, bet īstenībā es jums parādīšu, kā tas notiek, un jūs, es ceru, sapratīsiet, un nebūs tik traki. Labi, tad es rādu jums. Šādi izskatās, ka jūs tikko iet Illustratorā. Visiem tā vajadzētu izskatīties. Ja? Lielākoties ilustrators ir angliski, protams, man liekas, latviešu valodā vispār nav. Kādam varbūt valodas citas tuvākas, tad varat izmantot. Es rādīšu angļu versijā, tādu vienmēr es izmantoju, es nemaz nezinu, vai ir citas. Lai uztaisītu jaunu failu, jauns fails, un šeit ir vienkārši pāris lietiņas. Es jums rādīšu vienkārši kaut kādu Instagrama postiņu. Mēs taisīsim Instagrama postu, ja kopīgi, bet tas, ko es vēlos parādīt šajā sadaļā, jums nevajag aiztikt visu. Kamēr jūs neko vēl nesaprotat, es jums parādīšu svarīgāko. Un šī ziņā tātad, ja mēs taisam Instagram postiņu, tad es iešu pie social, tas 1080, 1350. Jūs varat arī paši rakstīt šeit, jūs varat ierakstīt konkrētos pikseļus, augstumu, platumu, un šeit jūs varat nomainīt mērvienības. Šo es neieteiktu, tā kā parasti es digitālām lietām izvēlos pikseļus, tāpēc, ka parasti visu digitālo banerus, Instagrama karuseļus, video, visu taisu pikseļos, un tad ir milimetri, centimetri, jūs taisat kaut ko drukājumu. Pārējo es neaiztieku, tas ir amerikāņu, kanādiešu un tā tālāk mērvienības, kuras jums nevajag. Jūs varat arī izvēlēties horizontāli vai vertikāli, bet to jūs varēsiet jebkurā brīdī nomainīt. Šeit es arī neko nespaidu. Un vēl viena lieta, kas jums ir jānomaina katru reizi, ir vienmēr uzlieciet šeit 300. Ko tas nozīmē? Tā ir kvalitāte. Drukājot, jūs varat šo atcerēties un tagad iegaumēt un uzrakstīt uz visu dzīvi. Ja? Tātad drukājam tikai visu, kas ir 300. Ja? Ekrānos varbūt arī 72. Bet drukāšanai obligāti visam jābūt 300 savādāk. Jums tur būs pikselīts, kad jūs drukāsiet. Un otra lieta, kas jums uz visu dzīvi jāatcerās, un tiešām es saku, uz visu dzīvi jāatcerās, šīs divas lietiņas. RGB tikai un vienīgi digitālām lietām, smiks ir tikai un vienīgi drukas lietām. Ja jūs smiku ieliksiet digitāli, nekāda traģēdija nebūs, bet ja jūs RGB izdrukāsiet, tad gan būs traģēdija. Jūs paši, krāsu traģēdija, var teikt. It kā jau neviens nenomirs, bet jūsu darbs izskatīsies diezgan slikti. Ko tas nozīmē? Digitālās krāsas vienkārši daudz spilgtākas. Un tad jūs izdrukāsiet, jūs būsiet diezgan vīlušies, jo viņas pēkšņi būs tādas pelēcīgas. Bet, ja mēs taisam tagad Instagram postu, mums vajag RGB, vai ne? Šo atceramies uz visu dzīvi. Labi, es taisu pārējos nekad neaiztieku, to visu, ja vajag, var nomainīt pēc tam. Kā jau teicu, liekas lietas es jums rādīšu tikai to, ko jums reāli vajag. Lai mēs saprastu, visi būtu vienā sistēmā, jo ilustrators katram izskatās mazliet savādāk, tad aiziet augšā labajā pusītē un visu nomainot uz Essentials Classic. Un jums nomainīsies uz šādu izkārtojumu. Lai visiem būtu vienāds. Lai nebūtu tā, ka jūs meklējat, kāpēc jums izskatās savādāk, man savādāk ekrānos pēc tam ierakstos. Ja jūs mācīsieties pēc tam paši no kaut kādiem tutoriāliem, vēl ilustrators ir izveidojis tādu iesācēju sadaļiņu, kas ir tā tūlīt, kur palika Getting Started. Un viņš ir uztaisījis tādu, noņem visu lieko un atstāja tikai šādi. Visas tāda formiņas un tā primitīvi parādīts, kas kur atrodas.
Es, diemžēl, nevaru uz šī pastrādāt, tāpēc, ka es vienkārši pieradusi pie jau, es jau mācījos uz šī, tāpēc rādīšu uz šī. Nenobīsties no tik daudz lietiņām, es jums parādīšu šodien kādas piecas, man liekas, sanāk kādas piecas, jā, pieci rīki, un no pārējo jums vienkārši, par pārējo jums vienkārši nevajag uztraukties. Tiešām, jo pārējos vienkārši iemācīsieties tā, ka jums to vajadzēs iemācīties. Tātad viss dizains, kas saglabāsies un drukāsies, tas jums atrodas uz baltās daļas. To, ko jūs gribat taisīt apkārt un veidot, to visu varat taisīt te pa visu laukumu, un tas nekur jums neparādīsies. Jūs te varat taisīt mierīgi bardaku. Es varu, jā, uz šī ilustrātora man nebūs tāds bardaks, nu es varu atvērt šo failiņu. Rekur. Šis ir tas, ko es nosūtu prezentācijā. Pārējais, kas man tur mētājas, tas ir vienalga, tāpēc, ka, nu, tas nekur neparādīsies. Jūs tur varat droši skicēt un veidot un tā tālāk. Braukāt pa laukumu. Vai nu uzspiežat H burtiņu, H burtiņu helikopters. Un tad ar rociņu braukājat, paidat pelīti un braukājat riņķī. Tā rociņa atrodas arī šeit. Vai arī ar diviem pelītes pirkstiem tie, kas strādā bez datorpeles. Tā kā es strādāju ar touchpadu, tad es izmantoju divus pirkstiņus vienkārši. Bet, ja jūs strādājat ar klaviatūru un peli, tad H burtiņš, un tad jūs varat pārvietoties pa visu lapu. Atvilkt un pievilkt tā kā jebkurā citā programmā, kur jūs to darat, kā kuram dators. Vēl viena piezīmīta, tā kad es saku komandu, jo es strādāju uz MacBooka, tiekam Windows, atcerieties, ka tas ir jūsu kontrols. Labi. Un, lai tiktu atpakaļ un tiktu vaļā no rociņas vai jebkura cita rīka, kas jums traucē, un vai jūs tur būsiet zīmuļu režīmā vai fotorežīmā, jūs gribēsiet atgriezties atpakaļ uz parastu pelīti, V burtiņš. H un V ir tie burtiņi, kas jums ir jāatcerās. V burtiņš atkal ir parasta pelīte, kur vairs nekas nepārvietojas. Tā parasta pelīte. Tā parastā pelīte atrodas arī šeit. Ja jums ir grūti ar burtiņu iemācīšanos, ir šeit. Bet es tiešām ļoti, ļoti silti iesaku iemācīties H un V. Tie ir divi maģiskie burti. Un pēc tam būs vēl 3 burtiņi, un vairāk es nemocīšos ar burtiņiem. Katrā ziņā, ja vajag kaut kādu atpakaļdarbību, tāpat kā jebkurā citā programmā, Command Z, visticamāk uz Windows ir Ctrl Z. Nu labi, tad rādu. Svarīgākā funkcija. Tā kā mēs taisam Instagram postu, ko mums pirmo parasti vajag? Parasti vajag foniņu, vai ne? Foniņam mēs parasti kā taisam, uzvelkam apakšā kaut kādu kvadrātu, gan Canva, gan, kur jūs esat strādājuši, Affinity, Adobe Express, nu, kur katrs strādājis iepriekš. Un uzvelkat kvadrātu, taisnu stūri, un tad liekat fona krāsu. Un arī šeit mēs to izdarīsim, lai es parādītu, kur atrodas formas. Formas atrodas šeit. Šis kvadrātiņš, taisnu stūrītis, ir formas. Ja jūs uzspiedīsiet labo taustiņu, jūs redzēsiet arī citas formiņas, kas šeit ir. Tur rombi, apaļi un tā tālāk. Šeit ir piebilde, ka tagad es rādīju Affinity, tur bija daudz, daudz citu formiņu, un tad Illustratorā tik daudz formiņu nav. Nu labi, nevajadzēja man tā spiest, tik parādīsies savādāk, bet jā, tātad mums vajag taisnu stūrīti, bet pārējās formas arī šeit atrodas. Tā es uzvilkšu. Ja mēs gribam kvadrātu, turam shiftu. Ja mums ir vienkārši jāvelk, neko neturam. Shiftu turat, jebko, kad jūs pārvelkat, atvelkat, lai jums nebūtu nekas, es uzvilkšu plakus, lai jūs saprastu. Shiftu turam, lai nemainītu proporcijas. Savādāk kaut kas saspiedīsies, un tad nebūs smuki tīpaši, ja tā ir bilde vai kaut kāda ikona, uzreiz var pamanīt, ka kaut kas saspiedies. Tāpēc vienmēr atceramies shiftu, savādāk notiks šis. To ļoti ātri var pamanīt. Labi, atgriežamies pie fona. Taisnas stūris mums ir. Jāmeklē krāsas. Krāsas mēs meklējam augšā, kur ir krāsiņas. Un te mēs varam visu atrast. Šeit ir gan parastākas krāsiņas, pēdējās izmantotās ļoti rozā. Garas stāvoklis ir bijis, gan tālāk ir arī, jūs varat šādi valkāt un meklēt savu īsto un vienīgo krāsu, varat caur šejieni, varat vadīt jau gatavu kodu, ja tāds ir kaut kādā jūsu vizuālā identitātē, varat taisīt gradientus un veidot, jā, pēc jūsu patikas, kur mainīt krāsas, metodi, un jaunākajiem ilustratoriem, bet tas ir tikai 2028. gada versijai, uzspiežat šo, ja taisat
gradientu. Ko tas jums dos? Tas jums dos to, ka gradientam nebūs tādu strīpiņu. Es varu, šitam, man liekas, tāpat tās nebūs. Jūs neredzēsiet, laikam, bet es redzu uz vienkārša ekrāna, es redzu, es uzspiežu šo podziņu, tad viņam tās strīpiņas pazūd krāsu maiņas, tā kā labāk vienmēr uzspiest to. Labi, tā, es atvilkšu atpakaļ, uzlikšu normālāku foniņu, kādu neitrālāku, tomēr fons. Labi, izklikšķinam ārā, klikšķināt jūs varat visur, vienkārši izklikšķināt ārā. Šeit blakus, kā redzējāt, ir līnijas, līnijām tos pašas krāsas var mainīt. Tā 4. podziņa jūs te varat uzģenerēt fonu, bet es to nekad neesmu izmantojis. Jā, līnijām arī tas pats viss ir izdarāms. Jūs varat līnijām arī uztaisīt tās biezākas, plānākas, tā es ieklikšķināšu. Biezākas, plānākas, jūs varat ievilkt kādus noslēgumus jūs gribat apaļus vai kvadrātēnus, kādus stūrīšus jūs gribat iekšpusē, no ārpuses un tā tālāk. Tā kā šis viss ir ar līnijām, protams, varat uzslēgt arī, ja jūs gribat raustītu līniju, bet tālāk es jums nerādīšu, lai nejauktu galvu. Šobrīd līniju vienkārši noņēmu. Nu tā, tālāk nerādīšu. Citas lietas nerādīšu, lai jums nejauktu galvu. Fons mums ir, kas parasti nāk nākamais, ir teksts. Un es arī parādīšu Diānas jautājumu, ko viņa uzdeva, jo te mēs vērsīsimies par teksta efektiem. Ilustratorā ir vairāk teksta efektu nekā, piemēram, Affinity, bet noteikti Affinity var uztaisīt to pašu, tikai sanāk mazliet ilgāks posms. Labi, rakstīsim šī rozā. Laikam jāpārliek uz zilu. Ziemīga diena ārā. Oi, tūlītās. Labi, būs šādi. Teksta rīks ir šeit, T burtiņš. Man liekas, jebkurā programmā tas ir vienkārši T burtiņš. Varat uzspiest arī uz klaviatūras T burtiņu, un jums parādīsies teksta lauks. Es parasti spiežu caur šejieni un uzrakstu to, kas man jāraksta. Nu, es uzrakstīšu ziemas vakars, redzat ļoti mazi burtiņi, lai nebūtu šie mazie burtiņi, kur te parādās teksta rīki automātiski. Atcerieties, ka vienmēr jums ir jābūt ieklikšķinājušies tekstā, lai vispār jums kaut kas mainītos. Jūs būsiet šādi izklikšķinājuši, loģiski jums nekas nerādīsies. Ieklikšķinam, un tad skatāmies, kas jums te ir parādījies. Šis viss ir teksta tagad. Nu, te arī varat nomainīt krāsas, nomainīšu uz baltu. To mēs tā kā būtu iemācījušies. Šeit jūs varat izvēlēties gan fontiņu, nu, kāds jums vien patīk, kas man būs ziemas vakaram, nu, šis man būs tāds interesantāks. Te jūs varat, ja fontiņam ir bold vai itāliku visādas versijas, viņas atrodamas lejā. Te, protams, ir burtu izmērs, es arī pavilkšu lielāku, lai jūs redzat, ko es par taisu. Šeit ir tātad riņstarpas, tik liela varbūt arī nevajadzēja, bet šeit ir riņstarpas. Atceramies riņstarpām no dizaina viedokļa, lai viņas nekad nav tādas, ka brauc viens otram virsū vārdiņi un burtiņi un garumzīmes. Vienmēr uztiesim tādu drošāku atstarpi, bet arī neatstājam pārāk lielu, lai tie vārdi lasītos kā kopā, nevis kā atsevišķi. Šeit neko nespaidam, kā iesācēju, un es pati tur neko nespaidu. Šeit arī vajadzības gadījumā tikai vajag pavilkt uz priekšu atpakaļ. Tās ir atstarpes starp burtiem. Un tālāk šo visu es jums vienkārši neiesaku aiztikt. Lūdzu, neaiztieciet. Kamēr jūs esat tikko iegājuši programmā, šeit vienkārši neaiztieciet. Nu, te ir visādas burtu saspiešanas un paplašināšanas, bet ticiet man, nevajag. Es par šo neizmantoju. Un šeit jūs varat uzlikt lielos, mazos burtus, ja esat piemirsušies vai gribat kaut ko pamainīt un nepārakstīt vārdus. Es atstāšu maziņos, smukāks fontiņš izskatās. Ja, un šeit mēs jau visu izskatījām, tas jau bija šeit, bet te ir vēl tāds paragrāfs. Un ko dara paragrāfs, jūs uzspiedīsiet, jūs te varat rekord centrēt, pa labi, pa kreisi, aizpildīt laukumu un tā tālāk. Diviem vārdiem tas tā neizskatās. Te jūs varat arī uzlikt bullet pointiņu, protams, un šeit es neko neaiztieku, ikdienā nav vajadzīgs. Maģiskā podziņa, kuru jums jāatcerās, šis. Varat noskrīnšotot, es nezinu, kā lai es vairāk atceraties. Man vienkārši tā, kad vajag, tad es atceros. Ja jūs šo uzspiedīsiet,
vārdi pārnesīsies jaunā rindā. Ja jūs noslēgsiet nost, vārdi nepārnesīsies jaunā rindā. Nu, ar to domu zīmīti. Ko tas nozīmē? Es uzspiedīšu, lai pārnes. Latviešu valodā, diemžēl, bieži, nu labi, ar diviem vārdiem tas tā nestrādās. Bet latviešu valodā, diemžēl, ir tā, ka bieži vien ilustrators nesaprot, nu, vai vispār kādas programmas. Viņi pārnes visu laiku ļoti sliktās vietās tos vārdus. Ļoti nesmuki izskatās, ka jūsu teksts ir, nu, jūs rakstat garu tekstu, un viss ir pārnests nu, ar tām domu zīmītēm. Ļoti robaini izskatās. Tā kā es vienmēr neslēdzu viņu nost. Man nepatīk pārnes jaunā rindā. Labāk, lai visu vārdu uzreiz nes. Nu, šeit neko nevajag aizsikt. Parāda, ka tāds eksistē, bet šī ir viena lietiņa, kas jums varbūt var noderēt. Šeit ir vrapiņš. Tā kā jūs, nu, tāds arka, nezinu, kā nosaukt šo zīmīti. Es viņu par arku saucu. Nu, jā, viņa te arī ir arka. Jūs te varat rediģēt, nu, ja jūs īpaši kaut kādus logotipus taisat vai plakātus, jūs te varat veidot, nu, saliekt jūsu tekstus, nu, tur veidot viņiem visādus efektiņus. Jūs varat izvēlēties, kur šāda arka, kas atliekšu, lai jūs redzat, ir tā kā, kas atspiežas no abām pusēm vai atspiežas no abām pusēm. Ir karodziņa efekts, ir visādi inflēti un tā tālāk. Tā kā šis ir kaut kas, kas Affinitijā nav tik izteikts, bet šeit ir, ka jūs varat spēlēties ar tieši tekstu. Nu, tas ir tā kā tipografikas plakātiem ideāli. Nu tā, un jautājums, kas bija Diānai, jo mēs jau to esam iemācījušies, un es jums varu parādīt, jūs varat, lai to tekstu apliktu kaut kādā konkrētā formā vai līnijā, tas darbosies gan uz līnijas, gan uz formas, bet es parādīšu tieši uz aplīša. Tātad aplītis atrodas tur patās, kur visas citas formiņas, labais klikšķītis, aplītis un uzvelkam aplīti. Turot shiftu, protams, lai nebūtu ovāls, ja neturēsies shiftu, būs šitā. Turam shiftu un es viņu aizvilkšu maliņā. Un tur, kur jums bija tas T burtiņš, tekstiņš, uzspiežot labo klikšķīti, jums parādīsies citi tūlīši. Es nerādīšu, kā jau teicu, visus varat papētīt paši ņemties, bet šis ir kaut kas, ko jūs vienkārši bieži izmantosiet, tāpēc es arī parādīšu. Diānai jautājums vietā. Type on a path, jeb līnija konkrētā forma, ap konkrētu formu. Šis būtu, ja būtu iekšā aplī, jūs gribētu. Šis ir, ja jūs gribat ārpus, uz līnijas. Līniju jūs varat uzzīmēt jebkādu tur zvaigznīti, kaķīti, sunīti un apkārt tekstuli kaut vai. Uzspiežam virsū, ieklikšķinam, uz kuras formas jūs te vēlaties, manā gadījumā tas ir aplis, un uzrakstam Ziemassvētku. Viss. Tik viegli. Varat to pašu darīt, nomainīt krāsu, nomainīt fontu, spēlēties. Tieši tik vienkārši tas ir. Kā jau teicu, tas darbojas pilnīgi ar jebkuru citu formu. Šo pagaidām tad atstāšu maliņā. Nu tā. Nu, nākamā lieta tad būtu elementu veidošana. Elementus jūs varat veidot gan zīmējot, gan lipinot kopā. Nu, mans ieteikums ir vispār iemācīties lipināt kopā, jo tad jums sanāks precīzāk tie zīmē, bet, protams, kaut kādās ilustrācijās jūs nevarat visu uztaisīt no apļiem un kvadrātiem, vai ne? Bet es tātad parādīšu 3 zīmēšanas rīkus un to griešanas metodi, kas nāks tālāk ar vienu citu rīku. Un tad jau mēs to uzliksim uz īsta kaut kā, lai es parādītu, kāds vispār darbojas. Priekš ploteriem es noteikti teiktu, ka ilustrators ir labāks, tāpēc, ka Affinitīs ir diezgan jauns un kāds ploteris var arī viņu nepieņemt. Tā, ko es gribēju teikt? Rīgi. Labi, es savilkšu jums dažādus tūlīt vienādus, lai jūs vienkārši saprastu, kā kurš darbojas. Tātad. 4 lietas, ne, man liekas, 3 vai 4 lietas, ko jūs varat izdarīt ar šiem aplīšiem. Es ievilkšu un jums parādīšu tādu tūlīti kā šeit bildē. Ko tas nozīmē? Tas ir, kur kreisajā pusītē tādas izsās pēc komentāru zīmītes mazliet. Ko tas jums dod? Tas jums dod to, ka jūs varat atdalīt formas, atstāt formas un savienot formas. Tas jums ļoti noder, kur redzējāt jau foniņā mākonīti.
kā veidos mākonītes, ka jūs viņu nezīmējat, bet jūs to mākonīti savelkat kopā. Nu, tā arī ir no vairākām formām. Un sirsniņu, piemēram, kā jūs taisat, sirsniņu arī taču taisa uh, aplis un trīs stūris. Un tā jums vajadzētu iemācīties saprast, domājot, kā tās formas veidojas. Visi logotipi lielākoties veidojas no kaut kādām formiņām. Rekur tas koncepts, ko es jums rādīju šeit, te arī sirsniņa ir veidota tā kā, nu labi, tas nav īstais. Paga. Jā. Kā tas sirsniņa ir veidota? Aplis, trīs stūrītis. Šeit ir veidoti divi apļi un izgriezts vidiņš, un tā tās formas paliek precīzas. Ja es viņas vilktu pati un zīmētu pati, nu, tur sanāktu neprecizitāte. Tas logo jābūt precīzēm. Tad, nu, šī gadījumā mēs izmantojam šai bildē. Šai bildē nodarams trīs lietām. Tātad, ja jūs gribat pēkšņi kādu konkrētu formu, nu, mēnestiņu, kā jūs uztaisīsiet, tikai un vienīgi šādi. Uzspiežam, kuru formu vēlamies atstāt, pārējo mēs varam vienkārši izdzēst ārā. Redzat, jums būs mēnestiņš. Atkal ievelkam pilnīgi visu. Vēl viena lieta, ko mēs varam izdarīt, mums, piemēram, vajag brillītes. Kā mēs uztaisīsim brillītes, savienosim visu kopā. Vienkārši tik viegli. Jūs vienkārši visu pārvelkat, turat un pārvelkat visu, ko jūs vēlaties savienot kopā. Nav obligāti visam jāvelk cauri, varbūt jums vajag savienot tikai šīs, savienot šīs. Varat visu. Un vēl viena lieta, tātad jūs varat ne tikai nodzēst, bet arī tā kā vidējo atstāt. Tātad šī gadījumā dzēšam nost un atstājam vidējo. Nu tā tas darbojas. Identiski to pašu dara arī tāds augšā ir tāds Pathfinder. Es vienkārši parādīšu, ka tāds eksistē. Identiski to pašu dara. Tā. Identiski to pašu dara, šitans veidot podziņas. Bet man vienmēr liekas ar šo inčīgāk, tāpēc, ka vienkārši ērtāk. Jūs varat izgriezt, protams, atstājot vidējo daļu tikai. Nē, izdzēšot tikai vidējo daļu. Šādi. Nu, piemēram, jūs tur vajag virtulīti, tad jūs varat uzvilkt divus apļus un izdzēst vidiņu tieši ar šo. Nu, tā kā sanāk ar vienu rīku, jūs varat darīt daudzas lietas, un tā arī tās formas veidot. Ticiet man, es šo logo, nevis šito, uztaisīju tikai vienīgi ar šo tūli. Tā kā gandrīz tikai. Un iepaļo līnijas, viss. Un tā arī tie logotipi un visas tās dizaina lietiņas veidojas, miksējot dažādus rīkus. Un tad tas, ko es vēl parādīšu, kas jums var noderēt, ir maskas funkcija, un tad aiziesim pie zīmēšanas rīkiem. Un tad arī lielākumā tas būs viss, kas mums jāparāda. Maska. Kas ir maska? Jūs varat bildi ielikt konkrētā formā. Nu, citreiz vajag, ka jums tā bilde ar nopaļotiem stūriem, vai bilde ir ar, nezinu, tur zvaigznītē iekšā. Ieliksim viņu zvaigznītē, ja? Es ielikšu kādu bildi, es nezinu, kas. Bilde var ielikt failu. Redz, ka jums augšā ir daudz funkciju. Jūs bildi varat ielikt caur failu un place. Tātad place ir ievietot. Ievietojam un es atradīšu kādu bildīti. Un ņemšu to pašu flamingo, ko mēs zīmēsim. Nu, es zīmēšu failu un place, un tad jūs izvēlaties vietu, kur jūs ieliekat, un reku jums viņa iet. Kas ir forši ilustratorā, ļoti vienkārši nomaskēt un viss. Es nokopēšu, man vēl jāsadara lietas ar šo bildīti. Es jums parādīšu vienu lietu, ko Canva nevar izdarīt, un ko Affinities arī vēl nevar izdarīt, un ko nevar izdarīt gandrīz jebkura cita programma. Es nevaru iedomāties programmu, kura vēl to dara, bet vispirms maska. Nu, es paņemšu zvaigznīti, formas jau mēs zinām, kur atrodas, vai ne? Paņemšu zvaigznīti un gribu šo te putniņu zvaigznītē. Zvaigznīti jūs varat taisīt ar vairākiem stūrīšiem, ja jūs vēlaties. Zvaigznīti jūs varat taisīt ar iepaļotiem stūrīšiem, ja vēlaties. Varat arī paspēlēties ar šādi. Tā kā formas ir daudzas. Tā es palielināšu viņu mazliet. Nu, kā tad mēs iemaskējam, visu ievelkam un atceramies, ka forma būs tā, kas ir pašā augšā. Ja forma atradīsies lejā, tā nebūs vairs. Nu, tā kā to formu skatās pēc augšējās pašas daļas. Un uzspiežam Command 7, jeb uz Windowsam tam jābūt ar Ctrl 7. Command 7, un tas būs iekšā formiņā. Iekšējā formiņa ar dubultklikšķīti mēs varam riņķot riņķī. Starp citu,
Es jums ielikšu lekcijas beigās linku, kur jums ir šis ieraksts, un es vēl jums iedošu savu iesācēju kursiņu, kas gan ir uz 24. gada ilustrātora, bet tur visas tās pašas funkcijas ir. Vienkārši tiem, kam ir vieglāk mācīties pēc 2 minūšu video un uzdevums uzreiz pildīt, es iedošu arī tādu bezmaksas. Tā kā es viņu drīz arī atjaunošu, un tikmēr es jums arī iesūtīšu šo. Un tā maģiskā lieta, ko tikai ilustrātorā var izdarīt, vektorizēšana. Ko tas nozīmē? Jums ir kaut kāda bilde, kas ir kā bilde, un jūs varat viņu pārveidot par vektoru, jeb pilni mainīt krāsas viņam, darboties, rīkoties. Kā to izdarīt? Uzspiežat uz bildes, jebkuras, kas jums ir. Nu, vēlams, lai tā bilde ir pēc iespējas plakanāka. Jo, ja tā būs parasta bilde, tur, nu, viņa sarežģīti izskatīsies. Bet spiežam image trace. Un ko viņš dara? Es uzspiedīšu, viņš pārveido jūsu bildi. Tālāk jums ir jāaiziet uz šo iestatījumiem un vienkārši jāpaspēlējas, kā jūs vēlaties. Ja vēlaties atstāt melnbaltu, atstāt melnbaltu. Ja vēlaties krāsu, rekur koloru. Iesaku izvēlēties, paņemt, lai viņam nav 30 krāsas, atstājiet uz kaut kādām 10 vai 3 un paskatieties, viņam būs, nu, foršāk šodien izskatīsies, paskatīšos. Jā. Tur vienkārši logo bija, labi, viss kārtībā. Varat paspēlēties ar krāsiņām un cik daudz jums viņš ļauj. Varat arī, jā, nu, es uzlikšu krāsainu. Ja jūs gribat uzreiz noņemt balto fonu, kur ignore koloru uzspiežam, un viņš noņems jums fonu. Nu, tur logo ir aizmugurē, to neskatieties, tas tāpēc, ka bilde nelicenzēta no Google tikko paņemta, bet katrā ziņā jūs varat šādi spēlēties. Ja jums ir tā, nu, no. Un beigās, tā, kad esat izdomājuši krāsas un vispār, uzspiežam expand. Un kas notika? Noslēdzam nost. Viss tagad tas ir tā kā objekts. Jūs varat mainīt viņam krāsas, varat ar viņu spēlēties, un no vienkāršas bildes tas kļuva par, kur varam nomainīt viņam kaut kādu citu krāsiņu. Un tas ir vienkārši objekts, ar kur jūs varat spēlēties, viņu pārveidot un tā tālāk. Nu labi, un tad tā pēdējā lieta ir zīmēšanas un veidošanas rīki. Ar šiem te 3 stūlīšiem, ko mēs darīsim, mēs arī pārveidojam logotipu tekstus. Nu, zina, ka, piemēram, ir kaut kāds teksts, kuram ir ierobiņš uztaisīts, vai tur rediģē kaut kādus tekstu izskatus, vai vienkārši zīmēt ilustrācijas. Visu to jūs varēsiet ar šo izdarīt. Jums būs jāiegūmē 3 burtiņi. Es viņam arī uztaisīšu šim špikerīti priekšā. Jūs varēsiet noskrinšotot. 3 burtiņi ir tā, kur mans tekstiņš. P, labi rakstīšu lieliem burtiem. P, N un B. Tie, kas bija, es jau redzu, kas ir bijis manā Affinity kursā, tie arī redzēja, ka tieši šāda paša burtība bija arī Affinity. Bet P tātad ko dara? P ir asās līnijas, tātad jūs uzspiežat P burtiņu un hops, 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 tā kā taisat šādi. Bet nesatraucaties, šis īstenībā ir galvenais rīks, ko jūs izmantosiet. Ticiet man. It īpaši zīmē kaut kādas ilustrācijas. Redzat, par ko es runāju, to V burtiņu, kam vajag parasto pelīti, lai jūs varētu tikt ārā. Es noņemšu, samainīšu uz līniju. Samainīt uz līniju, rekur, kreisajā pusītē, apgriežat otrādi. Tātad viņš taisa asās līnijas. Mēs jau zinām, kā līniju biezumu nomainīt, vai ne? N burtiņš, ko dara? N burtiņš ir precīzāks ilustrāciju tā kā zīmolītes. Jūs, piemēram, viņu tā kā zīmējat, jūs pēc tam varat viņam pievilkt un nekur jūs kaut ko neprecīzi uzzīmējāt, jūs pēc tam varat pārveidot. Jūs tur gribat uzkalniņu mazāku, tomēr jūs viņu varat pārvilkt pāri. Labi, nezinu, ko viņš tagad tā neļauj. Bet katrā, jā, redzat, viņš atļauj jums labot lietas. Jums kaut kas nesanāca. Tas ir forši, jo es esmu tas cilvēks, kurš nevar vienu taisnu līniju uzvilkt, man nodarbēs 5 reizes roku, un tam man pēc tam ir jālabo. Tā. Ja gribat pataisnot, kurš kaut kādi uzkalniņi nesmuki, tad aiziet uz labo taustiņu un nespiežas. Labo taustiņu un uzspiežas smooth tool, teku pie zīmelīša. Smooth tool, un ko viņš darīs, jūs varat izlabot. Man kā cilvēkam, kurš
kā jau teicu, nevar. Man roka trāp visu laiku, tad es to smilšu, tas ir mans galvenais rīks, ko es izmantoju. Tā kā es nevaru neko uzzīmēt bez tā. Nu, labi, un tad B burtiņš tā kā parastā ota, jebkur molbertā, prokrijētā, visur, nu, viņš jums neļaus uzreiz labot. To arī var izlabot, bet parastajā viņa kā tāda otiņa, kas jums atļauj zīmēt un darboties, krāsoties. Varat noskrīnšotot šo, lai vienkārši atcerētos tos burtiņus. Es pasīšu čatiņā. Jā. Un tālāk es parādīšu, kā viņiem kā reāli rīkoties. P burtiņu mēs bieži izmantojam, lai uztaisītu kaut kādas konkrētākas formas. Tur ūdens pudeli uzzīmēt tā var, un manā gadījumā flamingo tagad. Es aiziešu to pašu flamingo, es ielikšu bildīti. File un place atceramies. Ielikšu flamingo bildīti. Tā. Un ko es varu izdarīt? Es paņemu to, es viņam mazliet noņemšu caurspīdīgumu, lai es vienkārši redzētu, ko es daru. Uzspiežu to P burtiņu, tagad mēs darbosimies ar šo aso rīku. Un tagad es kaut kā parādīšu, kā tās ilustrācijas veidojas. Tas nav jādara šādi, ja? Es zinu, ka daudzi domā, ka tās ilustrācijas veidos burtiski šādi spaidot. Tad iedomājieties, kā izskatīsies jūsu, paskatieties, kā izskatīsies jums astāts. Pilnīgi nevajadzīgi uz tērēt lieku laiku. Tas, ko jūs īstenībā varat darīt, tās es izdzēsīšu. Tas, ko jūs īstenībā varat darīt, ir tikai sabakstīt konkrētos punktos, tur, kur forma ieliecas. Ko tas nozīmē? Kur knābītis ieliecas, šeit ieliecas. Nu, tā jūs tikai tajās vietās, kur ir ieliekumi. Redzat? Tā. Šeit. Un teikt, jūs teiksiet, nu kas tad tas ir? Es vēl sliktāk uztaisīju, ja, kā tikko es rādīju, bet es jums to parādīšu. Īsto maģiju ilustratorā. Visu aiztaisam formiņu ciet. Uzspiežam V burtiņu, atkal esam atpakaļ. Un tad mēs varam uzklišķināt uz līnijas. Un ja mēs uztaisīsim dubultklišķīti, mēs varēsim rediģēt šo līniju. Šitā, atvainojos, Affinity šis nav. Jums nevajag dubultklišķīt, jūs caur tūlītās atradīšu. Shift C, jā. Man sajūta, ka Affinity atvainojos. Bet tas atrodas pie rekur P burtiņa, rekur tas P burtiņa rīks, ir Shift C, jeb anchor points, jeb tāds knābītis. Mēs viņu skolā saucam par knābīti kādreiz. Un ko jūs ar to knābīti varat darīt? Jūs varat viņam pēc tam rediģēt šos te punktiņus. Redzat visus šos? Ko tas nozīmē, kur jūs varat ieliekt, un viņš arī taisīs uzreiz precīzākas formiņas. Ja jūs vienkārši tāpatās zīmētu, es jums parādīšu, kas notiks, jūs vienkārši tāpatās zīmētu, bet, labi, sākšu ar šo. Eiku knābīt, jūs varat precīzi ievilkt. Viņiem nebūs tādu asu negadījumu, kā es saku. Jūs varēsiet paši pielāgot, kur jūs vēlaties asu, kur jūs vēlaties atstāt. Šādi arī tie logotipi, lielākoties tiek zīmēta forma, un pēc tam tā forma tiek pielāgota. Man jau tas iet ātri, bet jūsu gadījumā jums ir, jūs varat arī šādi vilkt, tā kā pilnībā pielāgot formu. Bet tam varbūt tā nesmuki bišku būtu jālabo, bet doma mēs sapratām arī ar šejienes mēs varam valkāt. Es nezinu, kāpēc viņš man... ir tagad. Tā. Labi, šo arī izlabošu, lai skaistāk ierakstā, lai skaistāk izskatās. Reki, jums tā forma ir diezgan tāda precīza. Kas notiktu, ja es ar parastu, es, protams, ātrumā tagad, bet kas notiktu, ja es ar N burtiņu to darītu? Es tūlīt parādīšu. Uzspiež N burtiņu, jums ir jāvalk, redzat? Man jau tā līnija aizplūst. Es tā nevaru ja kādam nedrab roka ar pelīti strādājot, bet es parasti aizšļūtu kaut kur ļoti tālu, tad pēc tam ir vairāk jālabo. It kā liekas, ka šis ir ātrāk, bet īstenībā tā, kad tā labošana tiek veikta, es tagad uz ātro, kur aizslīdēja roka, jums atkal viss ir jāpārtaisa, un kopumā tā forma izskatās uzreiz, kur redzat, tāda grubuļaina. Šeit viņa uzreiz uztaisīta taisna ir. Un tāpēc parasti to
šo rīku neizmanto. Bet, protams, jums ir vieglāk, droši. Tā, šis ir šis. Es pielikšu pie katra burtiņa, lai saprastu. Un, nu, to B es nerādīšu, tas vienkārši, nu, arī tāpatās kā šis, tikai ne, nu, netik labojams. O, ko es pie šī gribēju parādīt? Tā, tūlītās man sajūta tikko viss kopā. Nē, laikam man pie šī vairs nebija. Ja vajag iekrāsot formu, tad atkal klikšķinām. Es īstenībā esmu pieradusi caur šejien to darīt. Tas nav īpaši pareizi. Bet, jā, caur šejien varam aizkrāsot viņu rozā. Varam pēc tam piezīmēt formiņu, nu, vismaz atstiņu uzzīmēšu, lai izskatās kaut cik pabeigtāks atstiņa. Un. Jā, ja vajag noņemt krāsu, re, kur ir. Nav, ja vajag uzlikt, re, kur melna krāsa. Liekam virsū. Nu tā. Un šie ir tie rīki, ar kuriem jūs ikdienā darbojaties. Jā, protams, tur ik pa laikam vajadzēs kaut ko citu, un vajadzēs kaut kādas pielāgošanas, un kādas lietiņas, kas ir tajā jaunē, nu, tajā linkā kursiņa, ko es jums iedošu. Es īstenībā jums uzreiz varu iedot, un jūs varēsiet saglabāt sekundīti vienu. Man viņš ir šeit. Un. Tātad šis ir vienkārši tas, ko es jums čatiņā ieliku. Tas ir kurs, ko es dodu studentiem pirmajā lekcijā, lai, ja viņiem kādam ir grūtāk saprast, ko es te runāju lekcijas laikā un neteikt līdzi, tad viņi var paši pēc tam mājās apskatīties un iet pa uzdevumiem. Es arī ieslēgu, kā tas izskatās. Tā, pagaišu šo noņemšu maliņā. Viņš izskatās šādi. Te ir vienkārši pa tēmām sadalīts. Par ilustrātoru ir katram savs uzdevums, ir par dažādiem rīkiem. Kā jau teicu, tas ir 24. gada ilustrators, bet būtībā lielākā daļa lietu nav mainījušās. Un te ir nu, vairāk kā 3D objekti, nu, visādas papildus funkcijas, kur elementu veidošana, puķītes, zaķīši, kaķīši, saglabāšana un tā tālāk. Tā kā, diemžēl es nevaru vienas meistarklases ietvaros pastāstīt pilnīgi visus rīkus, tad noteikti ceru, ka jums šis atvieglos. Visu esmu filmējusi, montējusi, taisījusi. Nu tā, šis no tādiem rīkiem. Kas vēl ļoti bieži tiek jautāts, ir kā var stūrīšus ielikt. Tad, ja jums kaut kāds, tas pats darbojas uz bildu, uz jebko citu, ja vajag stūrīšus, tad skatieties, meklēt aplīšus. Tie aplīši mēdz pazust, ja jūs esat ļoti attālinājušies, bet, ja jūs pietuvinat, tie aplīši vienmēr būs. Jūs varat nekurēs viņiem valkāt. Jums te veidosies šis te, kā sauc, ielikt stūrīši. Nu tā. Saglabāšana notiek caur file un save. Tātad augšā jums ir file un save. Un tā notiek saglabāšana. Vēl viena lieta, bez kuras jūs nevarat iztikt, un tas arī, lai es neaizmirstu, vienkārši viņš te pastāstīja, ir slānīši. Tas ir vienkārši, nu, kā jūs teicat, piemēram, ka formu vajag augšā vai formu vajag apakšā. Slānīšus mēs varam mainīt. Tās pavilkšu te, lai jūs redzētu piemēru. Es to daru ar komandu, un es jums uzrakstīšu. Komanda plus kvadrātiekava. Un šādi. Uz Windowsiem tas būs kontrols tātad. Un ko tas nozīmē, tad es varu ar taustiņu uz augšu uz leju. Tā kā redzat slānīti mainīt. Zem, slānītes zem, slānītes virs. Ja jūs gribat iet grūto versiju, tad jūs, protams, spiežat labo taustiņu un ejat uz range un spaidat pa šajieni. Bet tas vienkārši ļoti ilgi. Nu, ja man, piemēram, būtu jāpanes 10 slāņus uz leju, un kamēr man būtu 10 reizes jāuzspiež šī poga. Diezgan ilgi, vai ne? Tā kā varat noskrīnšotot šo komandu. Un starp citu, tajā Notion linkā jums būs arī, kur tā resursi. Un pagaidām, to atcerēšos, kuras ielikšu. Labi, es tūlīt sapratīšu, kurus esmu iemetus viņus, bet man bija shortcutu. Rekur. Datu bāze un shortcuts. Un te ir visi tie, nu, ko es jums tagad stāstu. Grupēt,
tā slāņošana, viss, man tas, starp citu, ir viss sarakstīts. Labi, bet, un vēl viena tāda lieta par to tekstu rediģēšanu. Šo mēs darām ar N burtiņu. Ja jums vajag kaut kādu logo taisīt, un jūs gribat pilnībā rediģēt tekstu, nu, es, piemēram, uzrakstīšu kaut vai Adobe. Mums ir kaut kāds garlaicīgs teksts, mēs viņu gribam uztaisīt interesantāku, es uztaisīšu kādu foršāku fontu. Nu, reku, pieņemsim, mums ir fontiņš, un mēs vēlamies viņu padarīt interesantāku. Ko mēs ar viņu darām? Mēs varam viņam piezīmēt klāt, nomainīt formu un tā tālāk. Kā to dara? Mums ir jāpārveido fonts pār līnijām. Ko tas nozīmē? Bet tāpēc klausieties uzmanīgi. Pirms jūs darat šo soli, vienmēr nokopējam malā jūsu tekstu. Jā, vienu vārdu var ātri pārrakstīt, bet, ja jūs nejauši nepārakstīsiet garus tekstus, jums nāksies vienkārši to visu pārrakstīt. Jo kas notiek, kad uzspiež labo taustiņu un create outlines? Jūs uzspiežat tam virsū, un viņš pārveidojas kā līnijas. Jūs vairs viņu nevarat rediģēt, jums tas tagad ir kā elements. Un tad jūs varat spaidīt tos visus zīmēšanas rīkus, kas jums tikko augstāk bija P, N un B. Parasti to dara ar N. Jūs varat pārveidot šo burtiņu. Nu, piemēram, es nezinu, O burtiņu es gribu iegraustu, uzspiežu ieklikšanu tajā O burtiņā un spiežu N burtiņu. Un tad es varu viņu tur iegraust. Labi, šis nebija smuki. Neklausa mani šodien. Tā kā man jārāda, viņš neklausa. Labi, šādā gadījumā jūs varat ievilkt, vai izvilkt ārā, uztaisīt formu, kādu iegraust. Nu, rekur man būs iegrausta formiņa. Ieklikšanam, un atcerieties, ko es jums tev, nektu formu uztaisīt krāsiņu. Nu, parastu formu uzzīmēt ar jebkuru rīku, ja. Ieklikšanat, un tas, ko es jums rādīju lekcijas sākumā, Pathfinderis, ko viņš darīja, varēja kaut ko nogriezt, izgriezt. Rekur es gribu izgriezt, izdzēšu ārā, un rekur man ir iegrausts savu burtiņš. Vienkārši ar tekstu, kurš vēl ir aktīvs, jūs to nevarat izdarīt. Nu jā, rekur es pamēģināšu tagad ar to N burtiņu pat taisno kaut ko pasākt, bet šis tāds fons, kuru neļauj tā rediģēt. Atļauj tikai uz iekšu. Nu labi. Vēl ko jūs varat darīt, ja jūs gribat pagarināt, sašaurināt kaut kādas lietiņas, burtam kājiņas vai kaut ko, tad jūs varat aiziet uz nevis šo pelīti, bet to aizpildīt to pelīti pašā sākumā un konkrētas līnijas vienkārši pavilkt rekur uz augšu. Un tad jums būs garāks D burtiņš, piemēram, un viņš nemaz tik ļoti nedeformēs. Ja jūs mēģināsiet zīmēt to, tad tas mēdz būt sadeformēties. Tikai atcerieties, ka jums jāieklikšķina konkrētos punktos, kurus jūs vēlaties pacelt uz augšu. Nu tā kā jūs varat pilnīgi brīvi darboties, jūs varat savienot kopā burtus, ja nepieciešams. Kā redzam, šis fonts man neļauj tā darīt, bet lielākā daļa fontu gan ļauj. Rekur paplatināt burtu, varat viņam vispār nomainīt visu formu, bez mazai pārzīmēt. Nu, šādi tie logotipi arī veidojas. Viss, ko jūs redzat parasti manos darbos, tie, kas man sako informātiku, kā, šis ir apmēram tas, ko es daru ikdienā, tikai, protams, apzināti. Šis ir tā jums mācot. Nu tā. Nu, lielākumā es jums esmu visu parādījusi. Tas, kas jums ir jāzina, es esmu parādījusi. Tik tālu mēs tikām arī ar Affinity grupiņu. Tā. Tūlītās es izslēgšu ekrānu un pasīšos jūs. Ja jums ir kāds jautājums, droši tagad ir laiks to uzrakstīt. Tā. Par kompetenci centra kursiem mums tagad būs mazliet atjauninājums. Tie, kas būs iesācēji, viņi visi būs vienā iesācēju grupiņā, un tie, kas būs jau ar priekšzināšanām, tie būs priekšzināšanu grupiņā. Ko tas nozīmē? Ka tagad pirms kursa uzsākšanas jūs nevis izvēlēsieties lektoru, bet jūs izvēlēsieties jūsu līmeni. Tātad jūs aizpildīsiet īsu anketiņu, vienkārši, lai mēs saprastu iesācēju, vai jau jūs kaut ko zinat, un tad jūs varēsiet nokļūt īstajā grupiņā. Jo mēs pēc atsauksmēm jau sapratām, ka citiem kurs bija nenormāli grūts, un citiem kurs likās daudz par vieglu. Un tad mēs tagad izdomājam to, ka mēs sadalīsim jūs grupiņās, lai jūs strādājat ar savām tiešām vēlmēm un varat attīstīt to.
Tā kā es nezinu, kura man grupiņa tiks, tā kad atvērš kuponus, tad mēs par to domāsim. Bet es zinu to, ka ir anketiņa tagad, un to mēs tikko lektoru sataisījām, un varēsiet nokļūt īstajā grupā. Jūs varēsiet jums visiem visticamāk būs līdzīga lekcija kā šī viena, bet pārējais visas te būs pietuvinātas realitātei. Abās grupās es vienmēr mācu gan drukas materiālus, iepakojumu dizainu, gan kā veidot logo visus brandingus, vizuālās identitātes, sociālo mediju postus. Tā kā es strādāju darbā, kur man ļoti daudz jāstrādā ar reklāmām, tad, protams, mēs strādājam arī ar reklāmām. Un, protams, pastāst arī reālo situāciju uzņēmē darbībā un kā attīstīties šī nozarē no nulles un ko vispār darīt. Tāpēc, ka es nevaru stāstīt, ka es nopelnu miljonu, jo man nav miljona vēl, bet es noteikti varu pastāstīt, kā iegūt klientus un vispār, nu, kā tīram iesācējam sākt, jo arī es tur biju bez nekādas palīdzības, un tagad man nav žēl vienmēr pastāstīt. Jā. Mhm. Par vairākām krāsām tūlīt tās ātri parādīšu. Ja grib vairākas krāsas, tad, protams, tad ir jātaisa pats atsevišķām formiņām. Nu, piemēram, es knābīti teikt sazīmēju vienā, bet nu, tā realitātē vajadzētu to, ka knābītis jums ir viena formiņa, un tad jūs taisat knābīti tajā, nu, tumši rozā, ja, un tur spārniņu, tad jūs arī tā tā, nu, vajag atsevišķās formiņās to zīmēt. Nu, tas kā rekur šeit ir viena formiņa, otra formiņa, trešā formiņa. Un tajās jūs arī krāsojat. Tā kā vienkārši, ja es visu zīmētu, tas ļoti ilgi aizņemt. Un tā. Um, Vēl nepastāstīju. Jā. Katrā ziņā formas aizpildās pēc tā, cik kādu jūs formu reāli uztaisat. Ja jūs gribat tur kaut ko pārdalīt, tā, kur tas spēja burtiņš, kaut ko pārdalīt, neko knābīt uz pusēm, tad arī viņam ir jāuzzīmē atsevišķa forma, un tad jāpataisa tumšāks, tad tā ēniņa veidojas vai kaut kas tāds. Un tā arī pa tām līnijām veidojas tā kopēja ilustrācija. Nu, šis ir, var redzēt, kā tas ir uzbūvēts, es uzlikšu atpakaļ uz simtnieku, kā tas uzbūvēts, ēna ir uzzīmēta atsevišķi, kur šī tumši rozā forma viena liela, un pa virsu knābītas un divas pēdiņas. Nu, tas salikušās kopā. Pēdiņas arī var atsevišķi uzzīmēt aplis un ovāls, un tā jums izveidojas pēdiņa. Un tā. Ok. Paskaidroju kaut kā. Ir vēl kāds jautājums? Kā jau teicu, ieraksts ir. Mani kontakti jums tagad ir. Rakstat Instagramā, nevis tiktu kā lūdzu, jo tiktu kā tur notiek murks ar tiem requestiem, tur ļoti grūti dēmos kaut ko darīt. Bet, jā, vai nu rakstat man Instagramā, ja kaut kas tiešām nav skaidrs, un jums būs ieraksts, jums ir mans tas kursiņš. Jā, nu, cerams, esmu to ievadu uztaisījusi. Jums galvenais saprast to, ka nu, tās lietas, ko jūs varat atliekat. Un es ieteicu, ieiet mājaslapā, bet es laikam esmu to tagad pazaudējis, bet abi konika mājaslapā es uzrakstīšu. Viņai ir tāda darba lapa, kuru tā kā pilda pavisam iesācēji arī ar zīmolīšiem, tur strādāt un visu, pēc kuras aizpildīšanas es vienmēr lieku studentiem to darīt, tāpēc, ka nu, tā darba lapa ir tāda forša, lai mācītos. Bet, jā, ja kāds nevar pie viņas atrast to darba lapu, es jums Instagramā atsūtīšu. Man jau šodien viena meitene prasīja, es pārlikšu kā failu, un jums atsūtīšu failiem LV vakarā. Nu, vai kad jūs uzrakstīsiet, ka jums vajadzēs. Un ok, tiem, kam nav tā darba lapa, zināt, kur man viņa ir? Tie, kas bija Affinity un nevar viņu atrast, uzrakstīt man Instagramā vēlreiz, es pārsūtīšu. Man viņa telegramā ir. Un pārsūtīšu vienkārši linku jau pataisnos to darba lapu, bet es arī līdz svētdienai, tā kā es teiktu, atjaunoju visus kursu materiālus un visus kursus un visu, ko es studentiem varu iedot, tad es arī uztaisīšu latvisko versiju šeit darba lapai.
uztaisīšu arī savu versiju, kā to taisīt. Tā kā jūs to visu, ja jūs man Instagramā būsiet, jūs varēsiet to visu lejuplādēt bez maksas un trenēties un darīties. Tā kā viss šeit notiek, lai es varētu kaut kā jums palīdzēt. Un es ceru satikt jūs kursā. Es jums vēlreiz uzslēgšu tie, kas tā, oi, tie, kas nepaspēja. Jūs droši varat aizpildīt. Es ceru,